Latvija šodien kļuvusi tīrāka. Visā valstī notiek ikgadējā lielā talka, kuras laikā iedzīvotāji paši savām rokām sakopja apkārtni un savāc tonnās mērāmu atkritumu daudzumu. Oficiāli pieteiktais talkošanas vietu skaits ir teju 1500, taču realitātē to bija krietni vairāk, stāsta Ivo Jurkāns. Jau ilgāku laiku pār nelielo mārupīti gulās šis koks ar izlūzušām saknēm un apzāģētiem zariem, taču laika gaitā tas jau sāk ieviest savas korekcijas upes dabīgajam tecējumam. Šeit sāk krāties piesārņojums, bet ūdens netiekot cauri, sāka graust krastus. Lielās talkas ietvaros iedzīvotāji beidzot sarunāja traktoru un, kad šērslis aizvākts, turpināja darbu jau savām rokām. Kad bija tas aizpost, tad vislabāk varēja redzēt tāds, gan cilvēku, tā teikt, tā kā, jā, vīdes piesārņojumu. Un varēja redzēt arī nu, vienkārši, kas nu, no kokiem sakrits un zāri, kas sakrituši, un kas nu, caur nēsošu ūdeni, ūdeni satucējuši. Tā kā. Bet katrā ziņā, salīdzinot ar citiem gadiem, vismaz nu, mazāk ir. Vecumam šajā pasākumā nav nozīmes. Darbs atrodas visiem, arī mazajam Ralfam. Mēs šeit strādājām, lai sakoptu Latviju. Šitā ir tāda talka, par ko runāja. Un kas te ir sanākuši visi tavu ģimene, apkārtējie kaimiņi? Jā. Mārupītes attīrīšanai ir arī praktiska nozīme. Rīt šeit notiks vietējo iedzīvotāju rīkots laivu brauciens. Talka un laivošanās seko vienotrai, un kā saka vietējie, tas ir veids, kā paplašināt to kaimiņu loku, kas viens otru pazīst sejā. Tu iepazīsti kaimiņus, tu iepazīsti savu apkārtni, tu viņu sāc rūpēties, tu sāc rūpēties par to, lai kas tie dīvainie cilvēki tagad kaimiņu mājaložņā. Sāc jau tātad arī šīs kriminogēnās situācijas izskaust. Mums ir cerība, ka viņš kā labā epidēmija varētu pāriet ar uz visu pilsētu un uz visu valsti. Lielākoties ar talku mēs saprotam kādu teritoriju būtisku sakārtošanu pēc ziemas atkritumu izvešanu, bet ko darīt tajās vietās, kur teritorijas tiek jau uzturētas labā kārtībā visu gadu? Piemēram, šeit Stradiņu slimnīcā darbinieki ir vienojušies, stādīsim puķes un veidosim jaunas dobas. Vairāk sagatavošanās darbi šeit veikti jau laikus, savesta Melnzeme sagatavota stādi. Starp talkotājiem medicīnas studenti un slimnīcas darbinieki. Ir vienkārši brīnišķīgs laiks ārā. Un var kopā pavadīt laiku ar saviem kolēģiem, ne tikai darbā, bet arī ārpus darba, un tā ir arī tā motivācija, ko mēs nākam. Un šī pozitīvais emociju lādiņš, ko mēs iegūsim šodien, cerams, mums pietiks uz vairākiem mēnešiem, kaut vairāk tādas reizes būtu. Vasarā, kad viss izplaukst, visi tie ziedi, kas šeit ir, nu, neviens cits jau par to nerūpēsies, kā mēs paši. Atšķirībā no citām talkošanas vietām, šeit ķirš sarkano atkritumu maisu nebija, taču ļoti iespējams, ka ar laiku to varētu kļūt arvien mazāk visā Latvijā, jo aizvadīto gadu talkas darījušas savu. Tuvojoties darba noslēgumam, Bieriņu iedzīvotājs savelk savu bilanci. Šogad salīdzinot ar citiem gadiem ir pulka mazāk. Cilvēka pustukšiem maisēm staigā vietām riņķi arī. Tā kā, nu. Nav tik trakā bija pirms dažiem gadiem. Un tas ir tā labi vai slikti? Nē, tas ir labi, tas ir labi. Atkritumi paliek mazāk, jo brīžiem jūt, ka jaunieši jau sacenšās pēc atkritumiem, kurš dabūs to. Nu, tā kā, nu, šis tāds pa lielāku posmu ir savākts. Tiek pieļauts, ka jau pēc vairākiem gadiem lielu atkritumu patiešām dabā varētu arī nebūt. Ar vienu atrunu, ja sakoptās vietas netiks piesārņotas no jauna. Ivo Jurkāns, Uldis Veiss, LNT.